Labrīt! Losot apkopotie dati rāda, ka aizvadītajā gadā ar negatīvu pašu kapitālu strādājuši aptuveni 35,000 uzņēmumu, jeb teju trešdaļa no Latvijas uzņēmumiem. Virkne no šiem uzņēmumiem ir pārtraukuši aktīvu komercdarbību, tomēr liela daļa uzņēmumu ar negatīvu pašu kapitālu turpina slēgt darījumus, maksāt nodokļus un nodarbināt darbiniekus. Ar negatīvo pašu kapitālu saistās virkni ierobežojumi, tāpēc šodienas webinārā runāsim, ko nozīmē negatīvs pašu kapitāls un kā šo situāciju var labot. Kā parasti lūdzam jautājumus uzdot Q&A sadaļā, savukārt pasākumu ieraksts būs pieejams mūsu mājaslapā. Un tagad bez liekas kavēšanās es vēlos pieteikt pirmo runātāju. Pašu kapitāls ir galvenokārt grāmatvedības termins, tāpēc mēs izlēmām lūgt palīgā Reini Cepli no Baker Tilly Baltics ievadīt šodienas pasākumu. Reini, liels prieks, ka piekrīt mums šodien pievienoties, vai tu vari lūdzu pastāstīt, kas ir pašu kapitāls un kādos gadījumos tas kļūst negatīvs? Labdien! Kā jau Gats teica, bez liekas kavēšanās ķeršos pie darba. Esmu Baker Tilly Baltics korporatīvo finanšu partners, un pašu kapitāls ir lauciņš, kas ir kopīgs gan juristiem, gan finansistiem. Un ļoti vienkārši mēs tūlīt apskatīsim tēmu, kas ir pašu kapitāls un kā tas rodās. Un neliels ievads, es pieņemu, ka absolūtais vairums no jums saprot finanšu pārskatu pamatprincipus, peļņas zaudējuma aprēķina bilances pamatprincipus. Un savā ievadrunā es to apskatīšu vēlreiz, un varbūt pat ļoti vienkāršā, primitīvā veidā, bet mēs to uzskatīsim drīzāk par modeli, jo vienkāršas lietas ļauj saprast sarežģītas lietas. Un dažreiz ir vērts atkārtot pašus ābeces pamatus. Nu, lūk, tas, ko jūs šeit redzat priekšā, ir ļoti vienkāršota bilances forma. Un varbūt varat ievērot, ka es esmu samainījis vietām to, ko klasiski raksta aktīvi kreisajā pusē, pasīvi labajā pusē. Es esmu izdarījis otrādāk. Kādēļ? Tādēļ, ka no finansista viedokļa un arī no grāmatvedības viedokļa ir tā, ka tas, ko mēs Latvijā saucam par bilances pasīvu, īstenībā ir ļoti svarīga lieta. Tas ir avots, no kura uzņēmums ir ieguvis līdzekļus, naudu, mantu, lai varētu nodarboties ar savu darbību. Un īpašnieks ir ieguldījis naudu, tas ir pamatkapitāls. Īpašnieks nav izņēmis ārā peļņu, vai tā peļņa ir palielinājusies un uzņēmējdarbības vai citā rezultātā tā ir nesadalītā peļņa. Īpašnieks viens pats negrib finansēt savu uzņēmumu, viņš ir paņēmis kredītu, tas ir aizņēmumi, kreditoru finansējums, un darba kapitāls ir parādi piegādātājiem, jeb lieta, kad mēs uzreiz nenorēķinamies par saņemtajām precēm, vai algu mēs maksājam tikai reizi mēnesī, tas veido darba kapitālu, īstermiņa apgrozāmo līdzekļu otru pusi, pasīvu pusi. Un pašu kapitāls ir šie pirmie divi elementi, īpašnieka sākotnējais ieguldījums un uzņēmumu vienā vai citā veidā gūtā, bet neizņemtā peļņa, dividendēs vai kā citādi. Nu, un savukārt, kur mēs to naudu liekam? Mēs pērkam pamatlīdzekļus, darba rīkus, mēs iespējams ieguldam naudu nemateriālos aktīvos preču zīmēs, pērkam obligācijas, ja mums ir ļoti daudz naudas, mēs tie ir ilgtermiņa finanšu ieguldījumi, un mēs, protams, pērkam nosacītu apgrozāmo kapitālu, mēs pērkam izēvielas, mums ir kaut kādi krājumi, mēs pārdodam preci uz nomaksu, mums veidojas debitoru parādi. Tātad tas viss veido īstermiņa aktīvus, apgrozāmos līdzekļus, un ir nauda, kas var būt gan darbarīgs, gan arī vienkārši bilances starpība. Mums viņa ir vairāk par nulli, tad, protams, arī viņa mums bilancē parādās, jo aktīvi un pasīvi vienmēr ir vienādi. Un šeit ir ļoti vienkāršots modelītis kādam uzņēmumam, kurš nu pat ir sācis darbu, īpašnieks ir ieguldījis minimālo summu, ko likums atļauj pamatkapitālā. Viens pats negrib finansēt šo uzņēmumu, paņēmis bankas kredītu, droši vien iedevis personīgo galvojumu, jo jaunu uzņēmumu neviens tādu kredītu nedos, un ir paņēmis preci ražošanai, piegādātāju rēķini, kur viņš nav norēķinājies par šo preci, jo viņš vēl nav sācis viņu tirgot, tātad ir veidojies darba kapitāla otra pusi, piegādātāju parādi, un kur mēs to naudu likām? Par 5,6 tūkstoši mēs esam nopirkuši pamatlīdzekļus, darba rīkus, un visa pārējā nauda ir krājuma, izēvielas, ar ko strādāt. Mums ir bilance.
Un mums bilance izskatās pēc koeficientiem diezgan laba. Ilgtermiņa naudas līdzekļu avoti ir vienādi ar viņu ieguldījumu ilgtermiņa darba rīkos, pamatlīdzekļos. Likviditāte mums ir perfekta, cik mums ir aktīvi apgrozāmie, tik mums arī ir īstermiņa saistības. Nu, un bilancē pašu kapitāla īpatsvars ir 1/3 daļa, visnotaļ veselīgi. Un tad uzņēmums strādā sekmīgi, tātad viņš ir pārdevis preci, viņš ir šo preci kaut kādā veidā arī izmaksājis ražot, mums ir apgrozījums, tiešās izmaksas, mums ir peļņa, 20% marža, viss ir brīnišķīgi. Un kā tas izskatās bilancē pēc gada, kad uzņēmums ir nostrādājis? Tātad mums ir sākotnējais pamatkapitāls, tam ir nākusi klāt nesadalītā peļņa, un mēs esam atmaksājuši šajā modelī pusi no ilgtermiņa kredīta, un mēs joprojām esam parādā piegādātājiem to pašu naudas summu, jo uzņēmumam ir paredzēts turpināt darboties nākošajos gados. Nevelti auditori, kad veids gada pārskatu, viņam arī jautā, kā var pārliecināties, ka uzņēmums nepārtraukti turpinās savu darbību. Viņš turpinās savu darbību, viņam viss ir sekmīga darbība. Un kas ar šo naudu notiek, ir redzams aktīvu pusē. Mums ir pamatlīdzekļi nedaudz mazākā vērtībā, jo mēs 10% no pamatlīdzekļiem esam palaiduši nolietojumā, viņi tiek izmantoti 10 gadus mūsu modelī. Mums joprojām ir tādi paši krājumi kā pirms gada, tāpēc, ka uzņēmums plāno turpināt darboties vismaz šādā pašā tempā. Daļu no sava apgrozījuma mēs guvām pārdodot preci, nesaņemot naudu uzreiz, mums veidojas debitoru parādi, redzat 10% no apgrozījuma. Un mums veidojas kaut kāds pozitīvs naudas plūsmas pārpalikums, jo uzņēmums ir pelnījis, atdevis kredītus, bet viņam ir bijuši pietiekoši nauda, lai viņas apjoms pieaug. Mums bilancē palielinās naudas atlikums. Attiecīgi, kas mums notiek? Mums ilgtermiņa ieguldījumi faktiski ir ļoti veselīgi nofinansēti. Likviditāte mums ir palielinājusies, jo apgrozāmi līdzekļi kopā ar naudu pārspēja piegādātāju parāda apjomu un pašu kapitāla īpatsvars palielinās līdz 57%. Ļoti veselīga bilance, varbūt pat pārāk veselīgi. Jāsāk domāt, kā ņemt papildus kredītu vai kaut ko citu darīt nākošajā gadā, bet tas nav šis stāsts. Šeit ir alternatīvs stāsts. Kas notiek, ja uzņēmējdarbība nav tik sekmīga? Un tātad mēs redzam, ka apgrozījums tikai pusi no plānotā. Izmaksas tieši tādas pašas, jo mēs to pašu preci ražojām un gribējām pārdot. Uzņēmums ir strādājis ar zaudējumiem. Attiecīgi, kāda izskatās uzņēmuma bilance pēc gada? Radikāli atšķirīga. Mūsu nestabilitā peļņa pārsniedz pamatkapitālu. Līdz ar to faktiski pašu kapitāls ir negatīvs. Mēs esam pārtērējuši naudu. Ilgtermiņa kredīts tāpat ir bijis jāatdod. Mēs joprojām gribam, ka uzņēmums nākošajā gadā turpina strādāt, un viņš joprojām ir paņēmis preci no piegādātājiem, veidojas piegādātāju parādi, bet kas notiek aktīvu pusē? Mums joprojām pamatlīdzekļi ir šajā pašā 5040 eiro apmērā. Mūsu krājumi joprojām ir tādi paši, kā mēs plānojām, varbūt pat lielāki, jo mēs pusi no preces nepārdevām. Mēs saražojām, bet viņi stāv tagad krājumos, kā gatavi ražojumi. Mums ir debitoru parādi nedaudz mazākā apjomā, jo mūsu tirdzniecība bija mazāka, un mums naudas nav, jo mums bija zaudējumi tādi, kas bija pārāk lieli, mēs nevarējām nopelnīt pietiekoši daudz naudas. Veidojas bilancē disbalanss. Un ko tad tur var darīt? Ir kaut kā tā nauda papildus jādabū mīnusa dzēšanai. Tas var būt vai nu īpašnieku ieguldījums pamatkapitālā, vai papildus kredīts, un pie papildus kredīta mums joprojām ir negatīvs pašu kapitāls. Šajā gadījumā kredīts ir saņemts no īpašnieka, jo īpašnieks tic savu uzņēmumu nākotnē. Un līdz ar to mēs arī aizējam uz nākošo elementu, vai negatīvs pašu kapitāls pats par sevi ir labi vai slikti, un kā viņš veidojas, jūs jau redzat, viņš veidojas tāpēc, ka uzņēmums tērē vairāk naudas zaudējumu, nekā viņš var nopelnīt. Tas pamazām veido šo te negatīvo pašu kapitālu, bet vai tas ir labi vai slikti, ir atkarīgs no konkrētās situācijas. Iespējams, ka uzņēmums tikai ieskrienās, īpašnieks viņam tic, un šis negatīvais pašu kapitāls nākotnē tiks sekts, bet iespējams, ka te zvana visi sarkanie zvani, ka tūlīt viss beigsies un būs bankrots klāt, jo principā negatīvs pašu kapitāls un nespēja norēķināties parādiem ir viena no maksātnespējas pazīmēm. Un šeit es visu jums nelasīšu, prezentācija jums būs pieejama, bet galvenā ideja ir tāda, ka negatīvs pašu kapitāls viņš var veidoties gan sliktu apstākļu ietekmē, vienkārši nav spējis uzņēmumam pelnīt, viņš tērē savu naudu un faktiski turpina eksistēt tikai tāpēc, ka
kaut kādā veidā nenotiek norēķināšanās ar kreditoriem, pieņemsim, ir paņemta prece un mēs nekad nemaksājam tam piegādātājiem vai kaut kādā veidā mēģina izvilkt to situāciju. Var gadīties arī pēkšņi šī pamatkapitāla samazinājuma, pašu kapitāla notikumi, piemēram, iestājas aktīvu pārvērtēšana, notiek nekustamā īpašuma krīze un pēkšņi māja, kurā ir ieguldīti 10 miljoni, maksā vairs tikai 2 miljoni un mums tie 8 miljoni ir jānoraksta tekošā gada zaudējumos. Bet varbūt arī situācija, ka uzņēmums normāli strādā grupā, pilda kaut kādu funkciju un īpašnieki neuztraucas par šo negatīvo pašu kapitālu, jo viņi no šī uzņēmuma viena paša nekreditējas bankā, bet viņi kaut kādā citā veidā to finansē, piemēram, ar grupas piegādātu preci, par kuru neprasa aizdevumus. Tikpat labi arī negatīvs pašu kapitāls var būt jaunu uzņēmumiem, kur ļoti bieži šis pamatkapitāls ir maziņš, un finansējumu nodrošina finanšu investori, riska kapitālisti ar konvertējumām parādu vērtspapīriem, un uzņēmumam naudas pietiek, bet pašu kapitāls viņam ir negatīvs. Tātad pats par sevi tas nav labi vai slikti. Vai var pelnīt uzņēmums ar negatīvu pašu kapitālu? Jā, protams, var pelnīt, ja viņš spēj nodrošināt savu saimniecisko darbību. Bet, protams, ka ilgtermiņā mums ir jādomā, vai saglabāt vai nesaglabāt negatīvu pašu kapitālu, jo tas dod nepārāk labus signālus. Pirmkārt, negatīvs pašu kapitāls ir uzņēmuma pelnīt mazspējas sekas. Ja, tad jautājums, vai tas ir īstermiņā vai ilgtermiņā. Investoram, tam, kurš iegulda naudu, ir jābūt pārliecībai, ka šī situācija ir īslaicīga, ka mēs kaut kad sagaidīsim uzņēmumu pelnīšanu, kas varbūt seks ar iepriekšējo periodu zaudējumus. Ja investoram šādas pārliecības nav, tad viņam jādomā, kā saglabāt, faktiski nav ko saglabāt. Pamatkapitāls jau ir zaudēts, jo zaudējumi ir lielāki. Kreditoram ir skaidrs, ka interese aizdot naudu uzņēmumam var būt nevis tikai balstoties uz pašu uzņēmumu bilanci, bet tur jābūt citiem apstākļiem, ārējiem nodrošinājumiem, galvojumiem, riska cenām iekšā. Tātad kreditors negribēs aizdot naudu, kuram ir zema pelnītspēja, ja vien tur nav kaut kāda īpaša apstākļa. Un valdē visu laiku ir jādomā, kā pelnīt naudu, jo valde tomēr personīgi atbildīga par to, vai viņas pieņemtie lēmumi ir noveduši pie šīs te bēdīgās situācijas normāla biznesa rezultātā vai tomēr kaut kādu neveselīgu darbību rezultātā. Tieši tāpēc ir svarīgi skatīties, vai negatīvs pašu kapitāls nav liecinājums par to, ka varētu iestāties maksāt nespēja, tad ir attiecīgi jārīkos, par ko juristi zina daudz vairāk, un viņiem tas ir skaidra kārtība. Ja būs maksāt nespēja, investors visticamāk zaudēs savu ieguldīto naudu, kreditors visticamāk nekad neaizdos naudu. Kredītspēja ir saistīta ar šo pašu pelnītspēju. Ja mēs varam pelnīt, mēs varam ņemt kredītus, un tas nozīmē, ka īpašnieks var ieguldīt mazāk savu naudu, kreditors var būt drošāks, un valdei savukārt ir jāstrādā, lai pierādītu šī uzņēmuma kredītspēju arī pie negatīvu pašu kapitāla. Un tad, protams, mums ir svarīgs izaugsmes potenciāls, jo visiem uzņēmumiem ir būtisks jautājums, kas būs nākotnē. Mums visu laiku ir kaut kādā veidā jāaudzē uzņēmums, tāpēc, ka naudas vērtība laikgaitā krītas, to es kā finansists saku, un tas nozīmē, ka mums ir jāraugās, vai šī konkrētā situācija, negatīvais pašu kapitāls, ir īslaicīga, un ja viņi apgrūtina mūsu dzīvi, kā gads iepriekš sākumā minēt, varbūt viņi ir risinām ar kaut kādiem finanšu juridiskām darbībām, vai arī negatīvs pašu kapitāls liecina par nopietnām problēmām. Un, protams, ka līdz ar to mēs nonākam pie nākamās mūsu semināra sadaļas, kāda var būt riski šim negatīvajam pašu kapitālam. Es tad nododu vārdu mūsu kolēģei Marijai. Sveiki. Tad pirmais, ko es gribētu norādīt, ka pirmkārt būtiski uzsvert, ka negatīvs pašu kapitāls automatiski, protams, nenozīmē sabiedrības maksātnespēju. Jā, tā ir, ka sabiedrības ar negatīvu pašu kapitālu saistību apmērs pārsniedz aktīvu apmēru, taču sabiedrība joprojām spēj ģenerēt peļņu un joprojām spēj norēķināties laikā par rēķiniem. Ja runa ir par to, ka sabiedrība nespēj norēķināties, tad te gan varētu būt jautājums par maksātnespējas pazīmēm.
Otrkārt, kā mēs esam noskaidrojuši, tad negatīvs pašu kapitāls ir viens no pirmajiem indikatoriem, kas var liecināt par iespējamām finanšu problēmām sabiedrībā un attiecīgi arī dalībnieku ieguldījumu vērtības samazinājumu. Ja vienkāršiem vārdiem sākot gadījumā, ja sabiedrība tuvākā nākotne būs spiesta izbeigt darbību, tad dalībnieku savu ieguldījumu visticamāk var arī neatgūt. Līdz ar to negatīva pašu kapitāla pastāvēšana var iedragāt investoru pārliecinātību par savu ieguldījumu drošību un arī sabiedrības dzīvotspēju kā tādu, kas, protams, var rezultēties arī ar kāda strateģiska investora aiziešanu no sabiedrības, tādā veidā iedragājot un pasliktinot to finanšu situāciju vēl vairāk. Vienlaikus jānorāda, ka šobrīd Latvijas normatīvi akti, atšķirība no, piemēram, Igaunijas regulējuma, neparedz nekādus piespiedu mehānismus negatīvu pašu kapitāla sakārtošanā. Turpreti, piemēram, Igaunijas komercreģistrs ir tiesīgs un tam arī kompetence pārbaudīt uzņēmumu gada pārskatus un konstatēt, kā sabiedrības aktīvi uz pusi ir mazāk nekā sabiedrības pamatkapitāls, tad komercreģistrs ir tiesīgs, un tas arī tam ir pienākums izsūtīt brīdinājumu sabiedrībai, sakārtot šo situāciju. Un, ja šis brīdinājums tiek ignorēts, tad reģistrs lem pār sabiedrības piespiedu likvidāciju. Mūsu komerclikums šādu kompetenci uzņēmuma reģistram pagaidām nepiešķir. Un galvenie juridiski riski negatīvu pašu kapitāla gadījumā ir saistīti ar dalībnieku tiesību ierobežojumiem. Un konkrēti jānorāda, ka komerclikums paredz, ka nav paredz aizliegumu tad noteikti aprēķināt un arī izmaksāt dividendes dalībniekiem gadījumā, ja gada pārskata vai nesaimnieciskas darbības pārskata par konkrētu periodu izriet, ka pašu kapitāls ir mazāks par pamatkapitālu. Un šīs aizliegums attiecas gan uz regulārām dividendam, gan arī uz ārkārtas dividendam gadījumā, ja sabiedrībai šādu ārkārtas dividendžu aprēķināšanu un izmaksa ir paredzēta statūtos. Analoģisks ierobežojums attiecas ne tikai uz dividendžu izmaksu un aprēķināšanu, bet arī uz jebkādām citām izmaksām, kas dalībniekiem pienāktos no sabiedrības. Ja sabiedrības pašu kapitāls gada pārskata beigas ir mazāks, vai arī šādu izmaksu rezultāta varētu kļūt mazāks par pamatkapitāla lielumu. Te kā piemēru var minēt piemēram, ieguldījumu izmaksu dalībniekam pamatkapitāla samazināšanas gadījumā. Izņēmums no šī regulējuma attiecas tikai uz izmaksu dalībniekiem likvidācijas ietveros, proti gadījumā, ja sabiedrība jau atrodas likvidācijas procesā, un tad negatīvais pašu kapitāls nevar būt šķērslis tam, lai dalībniekiem tiktu pie mantas sadalēs, ja tāda manta vispār pastāv. Ja tomēr minēti komerclikumā noteikumi tiek pārkāpti, jāņem vērā, ka šāds dalībnieku sapulces lēmums par dividendžu noteikšanu vai kaut kādu citu izmaksu noteikšanu ir atzīstams par spēka nēsošu. Un ņemot vērā, ka komerclikums dalībniekiem paredz iespējas pārzināt un iepazīties ar sabiedrības finanšu rādītājiem, un arī noskaidrot saimniecisko stāvokli pirms lēmumu pieņemšanas, tad, diemžēl, dalībnieki nevarēs aizbildināties vēlāk ar sabiedrības saimnieciskā stāvokļa nezināšanu gadījumā, ja lēmums par dividendžu noteikšanu tiks pieņemts pārkāpjot šos komerclikuma noteikumus. Tātad pretēji aizliegumam izmaksātas dividendes ir atzīstamas par nepamatoti izmaksātam komerclikumā 182. pantam ietveros. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka dalībniekam šīs saņemtas dividendes būtu jāatgriež atpakaļ sabiedrībai. Ja tomēr dalībnieks spēj pierādīt, ka objektīvu iemeslu dēļ viņš tika maldināts par sabiedrības saimniecisko stāvokli, piemēram, tika viltoti gada pārskata dati, tad šajā gadījumā atbildībā pāriet uz personu, kura pretiesiski maldināja dalībnieku, un tad tai arī jānes atbildība un jāsēt sabiedrībai nodarīt zaudējumi.
Un tagad es gribētu dot vārdu manai kolēģei Sandijai, kurā jums sniegs ieskatu par plānas kapitalizācijas problemātiku un pastāstīs arī par citiem nodokļu aspektiem. Jā, labdien visiem! Praksē tā tas tiešām ir, ka ļoti bieži uzņēmumu valdē dalībnieki sāk domāt par pašu kapitālu, tad, kad gada sākumā grāmatvedis viņus informē, ka plānās kapitalizācijas prasību dēļ ir jāmaksā uzņēmuma ienākuma nodoklis no procentiem par aizdevumiem, kuru sabiedrība ir saņēmusi vai no dalībnieka, vai kādas citas personas, kas nav kredīti iestāde vai finanšu iestāde. Proti uzņēmuma ienākuma nodokļa likumā ir faktiski noteiktas divas formulas, kādos gadījumos uzņēmumam var nākties maksāt uzņēmuma ienākuma nodokli par procentiem. Un visbiežākā šī prasība ir šī 4:1 attiecība starp pašu kapitālu un vidējām gada parāda saistībām, par kurām tiek rēķināti procenti. Līdz ar to arī nodokļu vajadzībām šis pašu kapitāls ir būtisks. Ja šis pašu kapitāls ir negatīvs, tad šos procentus visus, kas vien ir jāiekļauj ar UIN apliekamajā bāzē un jāmaksā uzņēmuma ienākuma nodoklis. Savukārt, ja pašu kapitāls ir pozitīvs, bet tas ir salīdzinoši mazs iepratim šiem aizdevumiem, kas ir saņemti, lai finansētu sabiedrības darbību, tad ir jārēķina šī attiecība un no pārsnieguma jāmaksā uzņēmuma ienākuma nodoklis. Lūk, un līdz ar to, lai šī nepatīkamie pārsteigumi neveidotos, patiesībā šis sabiedrības finansēšanas jautājums ir jāplāno ļoti saulaicīgi, jo saskaņā ar uzņēmuma ienākuma nodokļu likumu šis jautājums par attiecību starp pašu kapitālu un parādu saistībām ir faktiski jākalkulē jau gada beigās, jo ir svarīgi dati pārskata gada sākumā. Respektīvi, mēs šodien esam 30. oktobrī, un faktiski šobrīd jau dalībniekiem valdē būtu jāplāno par to, kā nākamajā gadā sabiedrība tiks finansēta, kāds varētu būt sabiedrības finanšu stāvoklis šī gada beigās, jo šis ir tas brīdis, kad, ja nepieciešams, tad var salīdzinoši vienkāršā un drošā veidā šo pašu kapitālu uzlabot, lai savukārt 26. gada janvārī nerastos nepatīkami pārsteigumi attiecībā uz uzņēmuma ienākuma nodokli. Tad svarīgi ir šie paši kapitāla rādītāji pārskata gada sākumā. Un te ir jāpiebilst, ka šis ir arī kaut kāds aspekts, kas ir jāņem vērā dibinot jaunas sabiedrības, kā Reinis stāstīja, faktiski jaunas sabiedrības gadījumā, faktiski šis pašu kapitāls ir šis dalībnieku ieguldījums, proti tipiski pamata kapitāls. Un ja ir paredzēts jau, ka šajā pirmajā finanšu pārskata periodā sabiedrība arī saņems aizdevumus, kas nav no kredītiestādēm vai no finanšu iestādēm, tad jau tanī mirklī ir jāpadomā par šo attiecību starp pašu kapitālu un šiem aizņēmumiem. Lūk, un tad, kā es minēju, tad ir izņēmumi no šīm plānās kapitalizācijas prasībām, proti šīs prasības neatiecās uz aizdevumiem, kas ir no kredītiestādēm, finanšu iestādēm, ir vēl tur citi izņēmumi, kas varbūt ir retāk sastopami. Te ir interesanti pieminēt, varbūt, ka Finanšu ministrija un valsts ieņēmuma dienests lasa uzņēmuma ienākuma nodokļu veidā, ka ar šo definīciju, kas ir UIN likumā par finanšu iestādēm, tiek aptverti arī ieguldījumu fondi. Un tāda vēl viena lieta, kam īpaši gribas pievērst jūsu uzmanību, ir par to, kas tad ir pašu kapitāls uzņēmuma ienākuma nodokļu likuma izpratnē. Proti UIN likuma 10. panta 1. daļā ir noteikts, ka plānās kapitalizācijas prasību vajadzībām pašu kapitālā netiek ietvertas pārvērtēšanas rezerves un rezerves, kas nav veidojušās peļņas sadalas rezultātā. Līdz ar to šis ir arī tāds aspekts, kas ir jāpatur prātā, domājot par to,
kā šo te pašu kapitālu uzlabot un kāds tas pašu kapitāls mums ir. Vienlaikus tāds instruments kā daļu uzcenojums vai akciju uzcenojums ir derīgs pašu kapitālu uzlabošanai, jo saskaņā ar gada pārskatu likumu tātad šis te daļu vai akciju uzcenojums, tas ir atsevišķs postenis pašu kapitālā, un tātad tās nav šīs te rezerves, kas nav veidojušās peļņas sadalē. Līdz ar to no mūsu puses tāds atgādinājums, ka par pašu kapitālu tiešām ir vērts domāt jau tagad, lai nebūtu nepatīkami pārsteigumi 26. gada janvārī iesniedzot šo te UIN deklarāciju. Un no nodokļu aspekta, tas, ko Reinis minēja, ka tātad bieži Latvijā esošas sabiedrības ilgstoši darbojas ar šo te negatīvo pašu kapitālu tādēļ, ka viņas pilda kaut kādu noteiktu funkciju grupas vajadzībām un tiek finansētas no grupas, bet te ir jāpaturprātā, ka tieši šis faktors itin bieži ir tas, kas faktiski iededzina sarkano lampiņu valsts dienesta rīcībā esošajā datu bāzē par to, ka iespējams tur kaut kas nav kārtībā ar transferta cenām, ja reiz sabiedrība ilgstoši darbojas, izpilda kaut kādu funkciju, bet nespēja nodrošināt, ka tā darbojas ar peļņu, bet tātad tiek ilgstošā periodā ģenerēti zaudējumi. Tā kā tā ir tāda vēl viena lieta, kas pašiem arī ir jāpieskata šajā kontekstā, neatkarīgi no tā, ka varbūt liekas, ka viss ir labi un sabiedrība darbojas un tai tiek dots šis te finansējums. Lūk, tas par plāno kapitalizāciju, un tālāk es atkal došu vārdu kolēģei Marijai, jo mēs tātad esam identificējuši tās problēmas riskus, ko rada negatīvs pašu kapitāls, bet jautājums, ko tad var darīt un kas ir tie veidi, kā šo te negatīvo pašu kapitālu novērst un to pašu kapitālu apmēru uzlabot. Protams, viens ir strādāt ar peļņu, bet to ar burviņu uļu nevar izdarīt. Līdz ar to bieži ir jāmeklē citi šie te veidi, kā to darīt. Marija, lūdzu. Jā, paldies, Sandi. Tātad, pirmām kārtām, protams, saskaroties ar finanšu grūtībām, it īpaši un konkrēti runājot par situācijām, kad sabiedrības zaudējumi jau uz pusi ir sastāda vismaz pusi no sabiedrības pamatkapitāla, tad primāri valde ir pienākums par šo informēt padomi, ja padomi ir izveidot, un arī sasaukt dalībnieku vai akcionāru sapulci, kurai tad būtu jālēm par turpmākajām darbībām. Jāņem vērā, ka ja valde to nedara un situācija pasliktinās, tad te varētu aktualizēties arī jautājums par valdes atbildību par sabiedrībai nodarītiem zaudējumiem. Tad saskaņā ar komerclikuma regulējumu tad dalībnieku vai akcionāru sapulcei būtu attiecīgi jālēm par pamatkapitāla izmaiņām vai par reorganizāciju vai iespējams par sabiedrības darbības izbeigšanu un likvidāciju vai par maksātnespējas pieteikumu iesniegšanu. Vai arī būtu jāpieņem kāds cits lēmums, kas būtu vērsts uz sabiedrības stāvokļa uzlabošanu. Taču tā kā jautājums par likvidāciju un maksātnespējas procesu uzsakšanu varētu uzskatīt par tādu galēju lēmumu, kad dalībnieki nesaskata, ka ilgtermiņa sabiedrība varētu atkopties no šīm finansiālām grūtībām. Un tomēr mūsu webinārs ir vērsts uz tādu risinājumu izvērtēšanu, kas varētu palīdzēt sabiedrībai šos finanšu rādītājus uzlabot un turpināt darbību. Tad turpmāk es detalizētāk pievērsīšos tikai vienam scenārijam, proti lēmumu par pamatkapitālam izmaiņām. Pēc tam, kad dalībnieki būs pieņemuši lēmumu, tad, protams, nākamais solis būtu sakārtot visus korporatīvus dokumentus un tad iet uz reģistru, reģistrēt attiecīgas izmaiņas. Tad viens no veidiem, kā sabiedrība var labot finanšu rādītājus, un es palūkšu pārslēgt nākamo slaidu, lūdzu. Jā, paldies. Tad ir lēmt par pamatkapitāla samazināšanu, vai nu samazinot nominālu vērtību, vai nu attiecīgi dzēšot daļas. Te gan būtu jāpiemina, ka gadījumi, ja sabiedrība jau šobrīd ir minimāls pamatkapitāls, tas ir SIA gadījuma 2800, tad, protams, samazināt vēl mazāk to nav iespējams. Un tad šis variants, diemžēl, nebūs derīgs.
Te būtu jāpaturprāta, ka par nolūku samazināt pamatkapitālu ir jāinformē arī sabiedrības kreditori, kuriem savukārt ir tiesības lūgt sabiedrību sniegt nodrošinājumu. Un izņēmums attiecas tikai uz nodrošinātiem kreditoriem nodrošināta prasījuma apmērā. Tad viņi gan nevarēs to darīt. Pabeigt pamatkapitāla samazināšanu sabiedrība varēs tikai vienīgi pēc tam, kad būs pagājis termiņš kreditoru pieteikumu iesniegšanai, kas nevar būt mazāks par 1 mēnesi, un sabiedrība attiecīgi būs sniegusi kreditoriem šo nodrošinājumu, ja tādi būs attiecīgie termiņa pieteikušies. Otrā būtiska nianse, kas jāpatur prātā, tā kā sabiedrībai ir negatīvs pašu kapitāls, tad tā kā mēs jau esam iepriekš noskaidrojuši, tad nekādas izmaksas pamatkapitāla samazināšanas ietvaros dalībniekiem nevarēs veikt. Savukārt tā samazināta pamatkapitāla summa tiks novirzīta sabiedrības zaudējumu sekšanai. Būtiski arī pieminēt, ka pati pamatkapitāla samazināšana kā tāda nerisina negatīvu pašu kapitāla problēmu, bet gan palīdz samazināt starpību starp pamatkapitāla lielumu un arī zaudējumu apmēru, un tad kopumā uzlabot to finanšu situāciju. Tad nākamais veids, kā var šo situāciju labot, ir pamatkapitāla palielināšana, kas var notikt gan ar ieguldījumu, naudas ieguldījumu pamatkapitālā, gan arī caur mantisku ieguldījumu, piemēram, kapitalizējot parāds saistības, kas izriet no dalībnieku aizdevumiem, vai arī ieguldot pamatkapitālā kaut kādu kustamu mantu vai nekustamu īpašumu. Gadījumā, ja sabiedrībai ir vairāki dalībnieki, savukārt pamatkapitāla palielināšana notiek tikai uz konkrēta dalībnieka rēķina, tad te gan var notikt tā saucama daļu atšķaidīšana, izjaucot iepriekšēju daļu sadalījumu starp dalībniekiem. Ja tomēr ir svarīgi saglabāt šo līdzšināju proporciju, tad ir svarīgi arī piesakot līdzi tam, lai pamatkapitāla palielināšana piedalītos visi dalībnieki. Ja sabiedrība ienāk pavisam jauns dalībnieks ar savu ieguldījumu, tad, protams, šo līdzšināju proporciju varētu būt grūti saglabāt, bet te gan varētu padomāt par dažādu daļu kategoriju ieviešanu ar atšķirīgu tiesību apjomu, tādējādi piešķirot konkrētam investoram vai arī investoru grupai daļu kategorijai, kurai, piemēram, ir tiesības uz dividendam, bet nav balstiesības. Tādā veidā līdzšinais dalībnieku sastāvs saglabās kontroli pār lēmumu pieņemšanu par sabiedrību, bet jaunais investors sabiedrības labu rezultātu gadījumā tad tiks arī pie dividendam. Otra svarīga nianse, tad, ja pamatkapitāls tiek palielināts ar mantisko ieguldījumu, tad sākumā ir jāsaņem neatkarīga vērtētāja atzinums, kas tas ir, kāpēc tas ir vajadzīgs, par to mēs nedaudz vēlāk pastāstīsim webināra noslēgumā. Bet te jāpiemina, ka vēl viena dilēma, ar kuru bieži saskaras klienti, tad ko darīt? Vai pamatkapitālu palielināt pēc nomināla vērtības vai ar daļas uzcenojumu? Piemēram, ja sabiedrības pamatkapitāls ir 2800 ar 1 eiro nominālu vērtību un sabiedrība vēlas ieguldīt papildu 10 000, tad jautājums ir, vai pēc pamatkapitāla palielināšanas tas pamatkapitāls būs 12 800 eiro, vai tomēr tas būs, piemēram, 3000, proti 200 eiro aizies pamatkapitāla, savukārt pārēji 9800 aizies kā daļu uzcenojums un tiks iegramatoti atsevišķiem daļu emisijas posteņiem. Tā kā te jāpatur prātā, ka, protams, iznākumi daļu emisiju ar uzcenojumu un bez uzcenojuma var būt dažādi, tāpēc katrā individuālā gadījumā būtu jāizvērtē, vai konkrēts gadījums der tieši jums. Taču, ja tomēr sabiedrība izvēlas palielināt pamatkapitālu, piešķirot jaunam daļam uzcenojumu, tad te būtu jāpatur prātā, ka
dalībnieki šo ieguldījumu nevarēs tik vienkārši izņemt ārā pamatkapitāla samazināšanas rezultātā, jo tad dalībniekiem būtu atkārtoti jāpalielina pamatkapitāls, un tad tikai tad var turpināt ar pamatkapitāla samazināšanu un to ieguldījumu kaut kā izņemt. Nobeigumā es vēlētos minēt vēl vienu alternatīvu, ko var izmantot tīpaši gadījumos, kad ir vairākas grupas sabiedrības, un to var saukt par tādu strateģisku reorganizāciju, kad, piemēram, viena grupas uzņēmumu, kuram ir negatīvs pašu kapitāls, pievienot citam grupu uzņēmumam, kuram ir izcili pašu kapitāla rādītāji, kas savukārt tad neietekmē tas iegūstošo sabiedrības finanšu situāciju un palīdz tad kā optimizēt biznesu. Jāatzīst, ka šīs process ir garāks un komplicētāks pār pamatkapitāla izmaiņām, un tam, protams, ir savas nianses, ko apsvērt un apdomāt pirms pieņemt lēmumu par reorganizācijas uzsākšanu. Tāpēc es domāju, ka par šo tematu mēs noteikti varētu sarīkot tādu atsevišķu webināru. Un tagad es gribētu vēlreiz dot vārdu kolēģei Sandai, kura pastāstīs par vēl vienu veidu, ko sabiedrība var darīt situācijas uzlabošanai. Jā, tas veids, ko mēs šad un tad esam īstenojuši, bet kas nav tik ļoti varbūt izplatīts un populārs kā vienkārši pamatkapitāla palielināšana ar vai bez emisijas uzcenojuma, ir dalībnieku tiešais ieguldījums. Šī metode ir visnotaļ izplatīta citās valstīs, tā skaitā Igaunijā, kur ļoti bieži dalībnieks iegulda pašu kapitālā, neveicot pamatkapitāla palielināšanu. Un šis tiešais ieguldījums pašu kapitālā, līdzīgi kā pamatkapitāla palielināšanas gadījumā, var būt gan kā naudas ieguldījums, gan arī, piemēram, parādu saistību kapitalizācija. Kas ir tās lietas, kas ir jāpatur prātā un kādēļ varbūt Latvijā šī metode nav tik izplatīta populāra? Numur viens, mums nav tāda skaidra regulējuma par to, kā tad darīt šo vai kā dokumentēt šo ieguldījumu. Mūsu ieskatā tā dokumentācijas paka ir salīdzinoši līdzīga, kā tas ir tādā klasiskā pamatkapitāla palielināšanas gadījumā, ar to atšķirību, ka tātad nav nepieciešams šī reģistrācija uzņēmuma reģistrā. Otra lieta, kas jāpatur prātā, it kā šķiet, ka loģiski šādā gadījumā būtu veidot rezerves, kas ir tāds saprotams postenis visiem finanšu grāmatvežiem auditoriem, bet tad jāatcerās, ka šī rezerve tad nav rezerve, kas būtu veidota uz peļņas rēķina. Attiecīgi šādas rezerves veidošana nerisinātu plānās kapitalizācijas problemātiku, ja tā ir aktuāla, bet tas, ko varētu darīt, ja ir uzkrāti zaudējumi, tad varētu veikt šo tiešo ieguldījumu ar mērķi sekt uzkrātos zaudējumus. Un tas, kam ir īpaša uzmanība jāpievērš Latvijas kontekstā, ir jāpārliecinās, vai veicot šādu tiešo ieguldījumu mēs neredām uzņēmumu ienākumu nodokļu risku, jo gada pārskata ministra kabineta noteikumos ir punkts, kas saka, ka ja kreditors atsakās no prasījuma, un tas netiek darīts ar mērķi veikt ieguldījumu pamatkapitāla apmaiņā pret daļām, tad faktiski šāda atsacīšanās no prasījuma tiesībām ir uzskatām par dāvinājumu, kas jāatspoguļo peļņas zaudējumu aprēķinā. Mūsu iestādē šis punkts ir ārkārtīgi šaurs, tad nepamatot tiek runāts tikai par pamatkapitālu tā vietā, lai runātu par pašu kapitālu, bet atkal jau šeit ir svarīgi, kā šie dokumenti tiek sagatavoti, noformēti, tad ir būtiski, lai nebūtu pamats valsts dienestam, revidentiem teikt, ka ir notikusi kaut kāda atsacīšanās no prasījuma tiesībām, bet viennozīmīgi skaidrs būtu, ka tas ir ieguldījums pašu kapitālā atbilstoši finanšu grāmatvedības standartiem. Lūk, tas arī no mūsu puses īsumā ir viss par šo te negatīvā pašu kapitāla problemātiku.
Un nobeigumā mēs vēlētos mazliet pievērsties jautājumam par mantiskā ieguldījuma vērtēšanu, jo ļoti bieži tātad, šajās situācijās, kad paša kapitāls ir negatīvs vai paša kapitāla apmērs ir nepietiekams un to ir nepieciešams tātad palielināt, dalībnieki izvēlas nevis ieguldīt naudu, bet veikt mantisko ieguldījumu. Visbiežāk tas ir jau iepriekš piešķirta aizdevuma kapitalizācija. Bet, jā, Gati, varbūt tu vari tālāk. Paldies, kolēģi. Un, es gribēju pirms ķeramies klāt pie pēdējās sadaļas šodienai atgādināt par iespēju uzdot jautājumus. Mums ir vēl laiks arī uz tiem atbildēt, bet kamēr jūs domājat jautājumus, mēs gribējām, tā teikt, noslēgt šo ciklu pilnvērtīgi ar sarunu par mantisko ieguldījumu. Jo, tātad, kā Marija jau stāstīja pirms brīža, pamatkapitāla palielināšana ir viena no, tā teikt, izplatītākajām metodēm, kā pašu kapitālu uzlabot. Tā teikt, šī vajadzība Sandijas minēto iemeslu pēc parādās arvien izteiktāk uz gada beigām. Līdz pat pēdējām gada dienām kolēģi gan finanšu jomā, gan juristi strādā, lai šo jautājumu sakārtot, un līdz ar to mums likās varbūt noderīgi iziet cauri arī šim pamatkapitāla palielināšanas procesam un mantiskā ieguldījuma vērtēšanas pasākumam, izmantojot arī iespēju, ka Baker Tilly Baltics nodarbojās arī ar mantiskā ieguldījuma vērtēšanu. Līdz ar to es jautāšu Reinim pavisam sākumā vienkārši jautājumu, tad, ja man pieder nekustamais īpašums, es gribu viņu ieguldīt savā uzņēmumā, lai uzlabotu citu starpā arī pašu kapitālu, kāpēc vispār ir nepieciešams šis vērtējums, pirms es to paveicu? Ļoti vienkārši. Paldies par šo iespēju diskusijā pārunāt šos jautājumus. Principā visu var reducēt uz 2 punktiem. Pirmais ir tāds, ka mantai vienmēr un jebkam mainās vērtība laikā. Tas, ka šis nekustamais īpašums ir nopirkts vienā noteiktā mirklī, vai, piemēram, vieglā automašīna nopirkta pirms Covida jauna, izbraucot no salona, zaudējot 1/4 daļu vērtības, Covida laikā trūkst jauna mašīna, viņa pēkšņi vērtīgāk par jaunām mašīnām. Tātad ir nepieciešams fiksēt, kāda ir vērtība šim konkrētajam mantiskajam ieguldījumam brīdī, kad veic vērtējumu, jo viņi vienmēr būs atšķirīgi no tā brīža, kad viņš tika radīts šis īpašums. Un otra, varbūt pat vēl svarīgāka lieta ir tāda, ka šis vērtējums ir jāveic neatkarīgam ekspertam. Un, piemēram, varbūt tu, Gati, domā, ka šis īpašums ir 10 miljonus vērts, bet nav tam pamata. Jā. Vai arī varbūt tam ir pamats, bet tad ir kaut kādā noteiktā fiksētā veidā jāapraksta mantas apjoms, sastāvs, principi, kāpēc viņam ir šāda vērtība, nevis savādāk. Tādēļ arī ir ieviesta kārtība, ka mantiskā ieguldījuma vērtējuma eksperts veic noteiktu procedūru, kas atbilst algoritmam un paraksta atzinumu, īstenībā pat kā fiziska persona, pat ja viņš organizācijā strādā, un balstoties uz šo atzinumu jau tu gatavi ieguldīt savu nekustamo īpašumu pamatkapitālā un palielināt tā vērtību. Jā. Klau, bet tātad mēs runājām, ka var ieguldīt pamatkapitālā gan tādu taustāmu mantu, gan arī diezgan bieži lūdz ieguldīt pamatkapitālā tieši šī paša kapitāla problemātikas dēļ mātes uzņēmumu izdoto aizdevumu. Un tad klienti nāk pie mums un vaicā, kāpēc ir nepieciešams gatavot atsevišķu mantiskā ieguldījuma vērtējumu prasību tiesībām vai parādiem. Vai tev ir atbildi šo? Jā, šis ir ļoti loģisks jautājums, vai ne? Jo atšķirībā no mantas, kas būtu mašīna vai māja vai darbarīgs, nauda ir nauda. Ja 100 eiro ir 100 eiro, viņi ir aizdot uzņēmumam, un kāpēc par kaut ko vēl vajadzētu jautāt? Viņi ir. Bet atbildi ir ļoti vienkārši. Ja mēs atceramies arī bilanci, ko es sākumā rādīju, tad visa uzņēmuma piederošā manta atspoguļojas viņa aktīvu pusē.
Un, kad ir kādreiz uzņēmums saņēmis aizdevumu no īpašnieka, tad tajā brīdī tā fiziskā manta ir bijusi nauda, kas ir atspoguļota pasīvā kā kredīts, un aktīvā viņa parādīsies kā nauda. Un tad, kad mēs vērtējam mantisko ieguldījumu pamatkapitāla palielināšanai, tad viņš parasti nāk no ārienes, un uzņēmumā ienāk iekšā pamatkapitāla palielināšanas brīdī, un uzņēmumā viņš atspoguļojas aktīvos kā ieguldītā manta, un pasīvos viņš atspoguļojas pašu kapitālā. Bet parāda saistību gadījums ir nedaudz īpatnējs, jo mēs vērtējam ieguldīšanas brīdī mantu, kura ir ieguldīta pagātnē, kura jau faktiski ir aktīvos. Un līdz ar to parādi arī ir jāvērtē tieši tāpēc, lai saprastu un vēlreiz pārliecinātos un neatkarīgs eksperts apskatītu, vai šis parāds ir reāls, vai tā nauda nav grāmatvediski sazīmēta, kas ar šo parādu notiek šodien, kā viņš ir izveidojies. Jo tā fiziskā darbība pašas mantas naudas kustībai ir bijusi pagātnē. Mēs sākumā runājam par to piemēru ar māju. Man šķiet, ka šī māja ir vērta vienu summu, un savukārt tirgus ir mainījies, vērtība ir kritusies. Vai jums pieredzē ir bieži gadījumi, ka jūs diskontējat parāda vērtību? To nav jādara mantiskā ieguldījuma vērtētājiem, jo principā ir iespējams vairākas situācijas pie šī jautājuma. Un ir tā, ja tiek izsniegts parāds, un parāds bilancē tiek atzīts gan aizdevējiem, gan aizņēmējiem kā tāds normāls parāds, tad viņš vienmēr būs tur. 100 eiro būs īpašniekam, kurš devis aizdevumu, 100 eiro būs uzņēmuma bilancē. Bet varbūt ir bijušas kaut kādas situācijas, kad šo parādu nav bijis iespējams nomaksāt. Un tad iespējams, ka aizdevējs un aizņēmējs ir vienojušies par to, ka, piemēram, puse no parāda ir norakstīta, ir diskontēta. Tas jau ir kā atsevišķa darbība, tas ir pirms šī ieguldījuma noticis. Vai varbūt tas notiek ieguldījuma brīdī, pusi noraksta, pusi nē. Tādā gadījumā, protams, tā manta, kas ir palikusi ieguldīšanai, ir tikai puse no sākotnējā parāda. Otra puse ir aizgājusi uzņēmumam, kurš to naudu ir saņēmis, kuram parāds ir norakstījis. Faktiski aizgājis kā ar uzņēmuma ienākumu nodokli apliekams objekts, ja viņš ir saņēmis dāvanu, vai ne? Un otra situācija, kas varbūt ir bišķi izteiktāka arī praksē, ir, kad tas, kurš ir aizdevis naudu, ir atmetis tai ar roku, sapratis, ka, vai viņš vai auditors ir secinājis, ka nē, šis parāds nav atgūstams, veido uzkrājumu. Un šī aizdevuma summa ir samazināta. Viņš varbūt nav gluži diskontēts klasiskā diskonta izpratnē, bet aizdevēja bilancē viņš vairs neparādās pilnu 100 eiro apjomā, bet varbūt tikai 0 vai 50 eiro, tāpēc, kad ir varbūtība, ka šo parādu neatdos. Bet aizņēmēja bilancē viņš vienalga būs pilnā apjomā. Ja tas, kurš ir nauda aizņēmies, viņš viņu atspoguļo. Un ja notiek parāda kapitalizācija šādam parādam, tad pašu kapitāls palielināsies par tiem pašiem sākotnējiem 100 eiro, tāpēc, ka tā ir tā nauda, kas ir bijusi iesniegta. Un tad tur aizdevējs varbūt iepriekš grāmatvediski radītos zaudējumus reversēs par peļņu šai situācijā. Un vēl varbūt arī iespēja, kad parāds tiek cedēts. Un cesija bieži vien notiek caur diskontu. Un tas, kurš šo te parādu ir nopircis nosacīti, viņš ir nopircis lētāk kaut ko, kas īstenībā nomināla vērtībā ir vērtīgāks. Un tad viņš vai nu cer, ka viņš saņems to naudu, kas ir starpības starp pirkuma cenu un pilno parāda vērtību, un uz tā rēķina nopelnīs, bet varbūt arī šo cedēto parādu kapitalizē, un viņi atkal kapitalizē viņu pilnajā vērtībā, jo tam, kurš ir nopircis cesiju, taču joprojām ir tiesības uz pilnu parādu, kamēr viņš nav pusēm vienoties norakstīts. Līdz ar to situācijas var būt dažādas. Ļoti interesanti, jā. Varbūt nedaudz praktiskāk varam jau par šo parunāt, tad iedomāsimies vienkārši situāciju. Mātes uzņēmums ir iedevis aizdevumu Latvijā esošai meitas sabiedrībai, ir pienākusi tā situācija, kad pašu kapitāls ir negatīvs un vēlme šo pašu kapitālu uzlabot, un tātad ir lēmums ieguldīt šis prasījuma tiesības šo parādu meitas uzņēmumu pamatkapitālā. Tad, ja es atceros 10 gadus atpakaļ, gāja pie vērtētājiem un lūdzu vērtējumu sagatavot, tas bija parasti uzdevums, ko vērtētāji paveic ļoti īsā laika sprīdī, paprasīja bilanci, paskatījās, kāds ir izsniegtais aizdevums, un ar to
arī šī pārbauda beidzās. Pēdējā laikā tas, ko mēs redzam, vērtētāji prasa arvien vairāk dokumentus, arvien rūpīgāk iedziļinās. Nu, kas tad ir tie dokumenti, kas normālā gadījumā mācas uzņēmumam vai uzņēmumam būtu jāiesniedz, lai šo vērtējumu saņemtu? Cik sarežģīts šis process ir? Process ir sarežģīts, ja šis parāds ir veidojies sarežģīti. Un patiešām labi pieminēja to senāko pagātni. Ir tāds teiciens, ka papīrs pacieš visu, un ja grāmatvedis kaut kas tika ierakstīts šai bilancē, un vērtētājs bez atbildības apskatījās uz šo ierakstu un teica, jā, tas ir parāds kapitalizējiet, nekur jau nav teiks, ka tāds parāds īstenībā eksistēja. Un, protams, ka šī ir runa tieši par parāda saistību kapitalizēšanu, tāpēc, ka citu mantu mēs vērtējam savādāk. Parāda saistību gadījumā šobrīd vērtētājs pārliecinās par 3 pamatlietām. Vērtētājs iegūst un pārbauda šī naudas saņēmēja, šī parādnieka bankas kontu izrakstus, kuriem ir jāatspoguļo fiziska naudas līdzekļu ieplūšana. Tātad mēs pārliecinamies, vai tā manta patiešām ir iegājusi uzņēmuma bilancē. Skatāmies uzņēmuma grāmatvedības reģistrus, kuriem ir jāatspoguļo šī darījuma, vai viņi ir atspoguļoti atbilstoši šim faktiskajiem naudas kustības apstākļiem. Un trešā lieta, pamatlieta, ir arī aizdevuma līgums, jo tiek pārbaudīts, vai šī nauda ir ieplūdusi un grāmatvediski atspoguļot atbilstoši tam, kā puses ir vienojušās. Nu, tad tālāk sākas nianses, jo, piemēram, tad ir jāsako līdzi arī laika periodā, ja ir notikusi šī parāda daļēja atmaksa vai izmaiņa. Ja, tad atkal mēs sakojam naudas plūsmai pēc tam. Ja šis parāds ir veidojies vairāku maksājumu rezultātā, mums viņi ir jāatsako. Ja šis parāds ir radies tā, ka grupā nereti tā notiek, ka fiziski naudu aizdod cits grupas uzņēmums, lai gan vienošanās ir mātes uzņēmuma. Mums ir jāspēj atsekot šai ķēdītai līdzi. Nu, ir fenomenālas situācijas, kad tas varbūt ne mātes uzņēmuma jautājums, kad parāds ir aizdots skaidrā naudā. Ja, tad jāmēģina saprast, vai šī skaidrās naudas kustība ir pareizi atspoguļot, vai tā nauda ir pierādāma un eksistējama. Ja parāds ir bijis cedēts, tad principā mums ir jāspēj atsekot parāda oriģinālām izsniedzējiem, kā tā nauda ir kustējusies ārā un kā tas viss ir noticis. Līdz ar to vienkāršā gadījumā 3 lietas - konta izraksts, grāmatvedības reģistru izraksts, līgums, un tad atkarībā no situācijas šo dokumentu apjoms var pieaugt. Faktiski tas vērtējums, tāds mini audits par šīm prasījumu tiesībām, vai ne? Jūs pārbaudat prasījumu. Jā, tā var teikt. Jā, tas nav gluži finanšu audits gada pārskatījuma izpratnē, bet tieši tā. Mēs pārliecinamies, ka šīs darbības ir, kas rakstīts, tas eksistē. Jā. Nu, ļoti labi. Un varbūt vēl noslēdzot tāds jautājums par vērtējumiem kopumā. Cilvēki grib ieguldīt dažādas lietas. Kas tad ir tā dīvainākā, neparastākā lieta, ko jūs esat vērtējuši ieguldīšanai pamatkapitālā? Nu jā, es šo jautājumu atbildēšu nedaudz paplašināt, jo kolēģi no Kobalta jau iepriekš minēja, kad ir kaut kādas situācijas, kurās, un man liekas, jautājumos parādās arī juristiem jautājumi par valdes atbildībām, piemēram, kas notiek tad, ja tiek samazināts pamatkapitāls, izmaksātas dividendes, ko nebija pamats darīt, ja, un arī parādījās tev, Gati, jautājums par tēmu, kāpēc vērtētāji prasa vairāk dokumentus un vairāk iedziļinās vērtējumā. Ļoti vienkārši. Šis vērtējums izmaina uzņēmuma pašu kapitālu. Pašu kapitāla izmaiņas var pēkšņi nozīmēt to, ka uzņēmums no sliktā finanšu stāvokļa esoši kļūst par labu finanšu stāvokļu uzņēmumu. Piemēram, bankas acīs pieaug rezerves, jā, tad plānā kapitalizācija netiek risināta, bet piepildās pašu kapitāla izpildes koeficienti. Pēkšņi varbūt uzņēmums tur, pieteikumiem Eiropas Savienības fondiem ir labākā stāvoklī atspoguļots. Un var gadīties, ka šī manta pieder vienam, nevis visiem dalībniekiem uzņēmumā, pēkšņi mainās īpašnieku dalībnieku sastāvs, struktūras, kapitāla proporcijas. Un tāpēc ļoti rūpīgi tagad mēs vērtējam visus šos ieguldījumus, jo mantiskā ieguldījuma vērtētājs arī nes īstenībā fiziskas personības atbildību par paveikto darbu. Ja valde nes atbildību par to, ka viņi ir maldinājusi īpašnieku, lai tas pieņemtu lēmumu par dividendžu izmaksu,
valde var teikt, ka viņa ir balstījusies uz mantiskā īpašnieka vērtētāju vērtējumu, ka tā manta ir tā vērta. Un tas viss kaut ko nozīmē. Un līdz ar to mēs nonākam pie šī eksotiskās sadaļas, jo mēdz ieguldīt visādas lietas uzņēmumos. Man pašam personīgi visvairāk imponē intelektuālā īpašuma ieguldīšana. Tas ir patenti, preču zīmes, licences, jebkas, kas varētu neparādīties bilancē ne ieguldītājam, ne ieguldījumu saņēmējam. Un šādas lietas vērtībā var sasniegt miljonus. Tagad tiek uzskatīts, ka ļoti daudziem mūsdienu uzņēmumiem, tur Standard & Poor's, Amerikas 500, es tagad neatceros statistiku, bet būtiska daļa no šī uzņēmuma, no šī reitinga sastāv ar uzņēmumiem, kas ir intelektuālā īpašuma uzņēmumi. Un viņiem šīs intelektuālais īpašums, viņš nav paņemams sataustāms. Tas ir ābola tikai dators, bet vērtība jau arī visa intelektuālais īpašums. Licencēs tieši tā un patentos. Un tāpēc man personīgi šķiet, ka vienmēr visinteresantāk ir vērtēt šādus ieguldījumu objektus. Viņi ir dārgi, mēdz būt komplicēti, un tur ir jāpieiet ļoti prātīgi viņa vērtēšanai, un iznākums var būt ļoti interesants. Bet tomēr ieguldām. Tātad nevajag mest plinti krūmos, ir vērtīgs intelektuālais īpašums, arī to var apsvērt ieguldīšanai pamatkapitālā. Absolūti. Preču zīmes, licences, patenti, jebkas, un ir metodoloģija, ir principi. Tas, zināmā mērā, saistās ar Sandijas pieminētajiem transfercenu jautājumiem, jo principā ar vieniem tiem pašiem parametriem mēs varam risināt transfercenu jautājumus, vērtēšanas jautājumus. Ļoti labi. Tātad varbūt pabeidzot par pamatkapitāla palielināšanu, tā ziņa, kas klausītājiem būtu jāpaturprātā, ir lietas, kuras tātad var ieguldīt diezgan daudz pamatkapitāla un tādējādi uzlabot finanšu stāvokli. Tas paņem kaut kādu laiku un resursu, un ja jūs to gribat paveikt šogad, tad lūdzam laicīgi plānot pasākumus, lai viņi pagūtu pieregistrēt vēl līdz gada beigām un neradīt negatīvas nodokļu sekas nākamā gada sākumā. Paldies arī par jūsu jautājumiem. Mums ir vēl burtiski pāris minūtes arī atbildēt uz tiem. Un pirmais jautājums ir par valdes atbildību situācijā ar negatīvu pašu kapitālu. Kas tad ir vispesimistiskākais scenārijs valdei? Es domāju, ka te gan jāpiemina, ka par to, ka sabiedrībai vispār ir negatīvs pašu kapitāls, valde, protams, nenes atbildību, bet valdes atbildība par zaudējumiem varētu būt tad, ja pirmkārt valde neko nedara. Attiecīgi bija pieminēts tas regulējums, kad valde ir jāziņo padome un ir jāsastāvs dalībnieku sapulce, ja zaudējumi vismaz pārsniedz pusi no pamatkapitāla. Tas ir viens. Un otra lieta, protams, valdes atbildība ir gadījumos, ja dalībniekam tiek nepamatot izmaksātas dividendes situācijas, kad to nevar darīt. Un vispesimistiskākais scenarijs valdē, protams, ir tāds, ka pret valdes locekļiem ceļ prasību par sabiedrībai nodarītiem zaudējumiem. Tā kā valdei un valdes locekļiem ir jārūpējas kā kārtīgam un krietnam saimniekam ar sabiedrības mantu, tad, protams, ir jārēķinas, ka tiesā būs jāpierāda, ka konkrētajā gadījumā valdē ir rīkojusies kā krietnis un rūpīgs saimnieks. Ja ne, tad būs jāatbild par nodarītiem zaudējumiem. Tā es teiktu. Jā, paldies, Sanīta. Gribu papildināt kaut ko? Es vienkārši gribēju pieminēt, droši vien, ka jāvērtē, kā Marija teica, negatīvs pašu kapitāls pats par sevi. Jautājums ir, vai tas iet tālāk, vai faktiski mēs esam situācijā, kur ir jāatzīst, ka sabiedrība ir kļuvusi maksāt nespējīga, un tādā gadījumā iestājas valdes pienākums jau būt tiem, kuri faktiski rosina šo te maksāt nespēju. Pretējā gadījumā viņi arī tad rēķinās ar šo te atbildību. Ja? Un tad tālāk tur var iet vēl tālāk, vai tur ir nodokļu parādi sabiedrībai, un vai ir izpildīt kaut kādi kritēriji, kad jau valsts ņem dienas var vērsties par nodokļu parādiem, kas gan ir diezgan limitēti, bet praksē šie te gadījumi ir bijuši. Tā kā, tur droši vien tie scenāriji var būt dažādi. Bet, Gata, varbūt es varu tad mēģināt uzreiz lekt pie nākamā jautājuma, kas ir par to, ja šī aizdevuma kapitalizācija ir norisinājusies veiksmīgi,
pamatkapitāls ir palielināts, un pēc tam sabiedrība ir tātad darbojusies veiksmīgi ar peļņu, vai pēc tam var samazināt šo te pamatkapitālu un faktiski paņemt atpakaļ šo te naudu. Jā, to var darīt, un tas faktiski ir daļa no normālā procesa. Un pie šādas te pēc tam pamatkapitāla samazināšanas atkal jau, protams, jāievēro šie te noteikumi, par kuriem runāja Marija, lai šīs te pamatkapitāla samazināšanas rezultātā atkal pamatkapitāls nekļūtu negatīvs vai nerastos šis disbalans starp pamatkapitālu un paškapitālu, bet samazināt var, un pie samazināšanas uzņēmuma ienākuma nodoklis nav jāmaksā, jo faktiski, vienalga, vai tā ir dzīva nauda, kas ir ielikta pamatkapitālā, vai tas ir aizdevums, kurš ir kapitalizēts, tā tomēr ir dalībnieku nauda, kas sabiedrības pamatkapitālā ir ieguldīta. Un līdz ar to no nodokļu aspektu šo naudu dalībnieks tad arī drīkst paņemt atpakaļ, nemaksājot uzņēmuma ienākuma nodokli. Jā. Es nezinu, Reina, vai tu vēlies pakomentēt nākamo par to, kas notiek, ja iegulda kaut ko nevajag, ja vai to vispār var ieguldīt? Jā. Principā jau mēs neviens nevaram atbildēt. Jautājums ir tāds, kas notiek, ja pamatkapitāla iegulda mantu, kas netiek aktīvi lietota saimnieciskajā darbībā, piemēram, zemes, kuras gadiem neko nebūvē. Vai par šo ir atbildība kādai no pusēm? Ir tā, ka ja kaut kādai mantai ir vērtība, tad šī vērtība, piemēram, tādai zemē arī iespējams ir, jo šo zemi ir iespējams pārdot. Un līdz ar to, jebko, kam ir vērtība, mēs varam ieguldīt uzņēmumā. Protams, ir svarīgi atkal nākošais solis, ja šo ieguldīto mantu mēs neplānojam izmantot vismaz tuvākajā laikā, bet viņi pieder uzņēmumam. Jautājums, kā mēs viņu grāmatvedībā klasificējam. Piemēram, šādu zemi varētu uzskaitīt kā ieguldījumu īpašumu. Uzņēmumam ir manta, viņa ir pārdodama, gadījumā, ja ir kaut kāda kritiska situācija, mums ir pamats to pamatkapitālu palielināt. Jo vērtētājs jau nevar izsniegt ieguldījumu bezvērtīgai zemē par vērtību, kas ir lielāka nekā šī bezvērtība. Līdz ar to abstrakt runājot, mantai ir vērtība. Un tālāk, ko uzņēmums ar viņu dara, jau ir uzņēmuma pašdarīšana. Jā, un varbūt gāti vēl šo te pēdējo, es domāju, ka Reinis jau faktiski atbildēju šo te jautājumu situācijā, kad ir aizdevums no dalībnieka sabiedrībai un sabiedrībai slikts finanšu stāvoklis, tad tomēr vērtētājs nevērtē to, vai meita var, vai šī sabiedrība apmaksāt šo te aizdevumu, kas it kā liekas loģiski, bet skatās tiešām, vai šis aizdevums ir piešķirts. Līdz ar to normālā situācijā tam aizdevumam tā vērtība būs tāda, kāda ir šī aizdevuma nomināla vērtība, un attiecīgi negatīvs uzņēmuma ienākuma nodokļu sekas tur neveidosies ne dalībniekam kā aizdevējam, ne arī sabiedrībai kā aizņēmējam šīs kapitalizācijas rezultātā. Jā, sekas veidojās, ja tas parāds tiek norakstīts, vai ne? Tad aizņēmējiem veidojas sekas, protams. Jā. Līdz ar to šī kapitalizācija pat reizēm ir jādara vienkārši tādēļ, lai nebūtu šīs negatīvās UIN sekas, ne tikai tāpēc, lai uzlabotu šo te pašu kapitālu. Neliels komentārs par to, ka ieguldāmajai mantai jāatbilst saimnieciskās darbības veidam. Jums ir pilnīga taisnība. Un vienlaikus ir tā, ka jautājums, kā šīs lietas pamato un kā viņas izmanto un klasificē, ja uzņēmums, es tagad negribu ieiet tajā garajā tirjādē, kā mēs varam dažādus lēmumus pieņemt. Un, protams, ka, ja mēs ieguldīsim zemi, kas atrodas kādā Fidži salā Latvijas uzņēmumā, būs ļoti grūti pamatot šīs zemes ieguldījumu. Ja vien uzņēmums savos, statūtos vai kaut kur nav pieņems lēmumu, ka pat nodarbosies ar turismu attīstību Fidži. Mēs varam atrast tādus piemērus uz robežas, kaut kam, kas ir normāls, un tad domāt, vai mēs viņus gribam pamatot vai apgāst. Es domāju, ka šajā seminārā mēs vairāk runājam par vispārējiem principiem, un vispārējie principi ir tādi, ka arī zemi, ko uzņēmums neizmanto, viņā visticamāk var ieguldīt, jo mēs tomēr varam domāt, ko ar to zemi darīt, kaut vai, lai nauda nezaudētu vērtību, kas ir bilancē, vai kaut ko tam līdzīgi. Ja? Tā kā taisnība ir Andrim, ka šo komentāru sniedza, mēs arī vērtējam atzinumā, arī ierakstam vērtējumu, tādu rindiņu, vai ieguldāmā manta atbilst saimnieciskās darbības veidam vai nē, bet tur tām interpretācijām vieta ir tik daudz, kad ir jāskatās konkrētā situācija, apstākļi un gadījumi. Absurdas lietas parasti jau līdz mums nenonāk. Jā. Ļoti labi. Šķiet, esam atbildējuši uz visiem jautājumiem.
Līdz ar to, man liekas, varam tātad arī likt šodienai punktu. Es ceru, ka šodienas šie pasākuma rezultātā klausītājiem ir radies daudz lielāks priekšstats par to, kas ir negatīvs paškapitāls, ko ar viņu darīt, kādi tie risinājumi. Man pašam šķiet vislabāk atmiņā paliks Reņa teiktais, ka negatīvs pašu kapitāls ir sekas tam, ka uzņēmums nespēja pietiekami daudz nopelnīt. Jā, jo negatīvs pašu kapitāls izklausās kaut kas ļoti slikts vai tehnisks. Man liekas, ka šis veids, kad mēs izskaidrojam, no kā šis negatīvais pašu kapitāls rodās, daudz labāk ļauj saprast, kāpēc šādā situācijā uzņēmums ir nonācis, un vai pie tā ir vaina pašā uzņēmuma nepareizā biznesa modelī. Tas ir vienkārši uzņēmuma darbības cikls, kurā šobrīd šo peļņu uzņēmums nespēja radīt, bet redz iespēju šo peļņu radīt nākotnē. Tā kā liels paldies klausītājiem! Tiksimies nākamajos pasākumos!